Šis gada tirgus 10 gadu laikā kļūs par vienu no visvairāk gaidītajiem mākslas notikumiem pirms un pēc Ziemassvētkiem. 2003. Gadā iesākusies kā pagājušā gadsimta 30. Gadu tradīcijas turpinājums. Mūsdienās jarmarka dod iespēju apmeklēt, apskatīt, izvēlēties, aptaustīt, uzmērīt un galu galā iegādāties. 10. Latvijas Mākslas akadēmijas studentu jarmarku krustu šķērs izložņāja Andris Valmārs. Jarmarkas ideja pirms 10 gadiem radās, prātojot, kā plašākai publikai parādīt studentu darbus. Jarmarka sākās no istabas, kurā dzīvoja es, kur mācījās Mākslas akadēmijā, un māsa, kur nemācījās. Un tad mēs izdomājām, ka ir tik daudz labi darbi, kurus neviens neredz, un ka vajag to kaut kā nest tautā. Jarmarkas sauklis kļūsti slavens vēl pirms nāves. Topošajiem ģēnijiem tā ir iespēja sevi pieteikt un par ko viņi vēl kautreiz runāt, arī nopelnīt. Tas ir pats labākais, tas tiešām ir prieks dzirdēt, ka mana lieta, ko es veidoju, es kādu konkrētu laiku, ka tas kādam cilvēkam ir kā dāvana. Jā. Un cik tāda maksā? Nu, ziniet, pārsteidzošā kārtā ļoti laba cena, 30 lati. Un tad, kad es ieraudzīju, ka daži labi rotaslieti te maksā daudz vairāk, tad es saprotu, ka šis skaistais mētelis man vienkārši ir obligāti jāņem. Šito mēteli un uz randiņu prom? Protams, tāda jau ir tā doma. Un ne tikai uz randiņu, jo tur viņu var dažādi transformēt, tā kā katru dienu varēs izsīties pilnīgi savādāk. Es varēšu tikties daudziem dažādiem puišiem, un tad neviens nepamanīs, ka tev ir viena žaketa. Te visi ir oriģināli darbi, vienā eksemplārā. Perfektas Ziemassvētku dāvanu iespējas. Varbūt šogad jaunākais, kas jarmarkā ir redzēts, ir īpadnējis pavisam darba noformējums, kas ir netradicionāls, teiksim, uz šādām te finiera plākstēm. Jauni krekliņu dizaini un dažāda apakšveļa. Šeit ir vairāk nekā 300 autoru, apmēram 15 000 mākslas priekšmetu. Ieeja bez maksas un līmenis ļoti labs. Tas ir tiešām apsveicami, jo studenti radoši strādā visu ko pusgadu, un tagad tas vienkārši mēs redzam to rezultātu. Vai šie darbi arī saņēmuši ir atzīmes? Protams, ja pēc skatiem ir atzīmes, jo nā, komisija vērtē, kuram lielāka atzīme, kuram mazāk, bet, nu, principā, viņi visi sekmīgi, ja, kas te ir. Tādā ziņā viņi ir pozitīvi un labi, tad viņi studenti. Ja nebūtu sekmīgi, tad viņi te nebūtu. Piedāvājums tiks pastāvīgi atjaunināts. Tātad māksla te ir pati svaigākā. Jarmarka, tas ir tas brīdis, kad Mākslas akadēmijas studenti eksplozīvā veidā Ziemassvētkos izšauj ārā visu to enerģiju, ko viņi krājuši pa gadu. Te ir pavasara trakums, te ir vasaras briedums, te ir rudens krāsainība, un beigās šī ir lielākā iespēja studentiem parādīt sevi. Gan lietišķās mākslās, gan stājmākslās. Un mēs esam šeit akadēmija savā pilnasinībā. Jarmarku aiztaisīs ciet 29. Novembrī 8:00 vakarā. Andrejs Valmārs, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.